Tāds vēsturisks atskats par Rīgas spožāko visu laiku kafejnīcu un arī Romas viesnīcu ir nepieciešams skaidrības viešanai jautājumā, kas kurš ir, kur bija, kas pēc tam notika un tā tālāk. Jāatgadina, ka Rīgā pagājušā gadsimtā starpkaru laikā Latvijas valsts spožākajā laikmetā tika leģendārā Romas viesnīca, kas lieliski aprakstīta Aleksandra Bāra grāmatā par skaistākajiem gadiem Latvijā. Tolaik tā ir ēka iepretim operai, kuras kara gruvešos vēlāk pēckara tika uzcelts cits nams, ko mēs pazīstam kā viesnīcu Rīga. Savukārt Oto Švarca kafejnīca bija kvartālu nostāk no opernama uz Aspazijas un Kaļķu ielas stūra. Arī Švarca kafejnīca, diemžēl kara laikā tika sagrauta apšaudēs, un pēc tam arī 60. un 70. Gados tajā vietā bija skvērs apstādījumi un arī vecrīgas kafejnīca ārā nojume ar tādu iesauku putnu dārs. Bija visādi kolorīti ļaudas, cik tas tajā iekārtā vispār bija iespējams. Astoņdesmitajos gados visus šos vēsturiskos faktus nolēma apvienot vienā skvēra apbūvē. Viesnīca tika iecerēta kā Hotel de Rome, pats glauns vārds, un tās augšstāvā mirdzošu Oto Švarca restorānu. Sāka poļi, bet pabeidza vācieši no Rīgas mammas pilsētas Brēmenes. Lūk, tik tā līsumā ēkas, bet priekšvārds nebūtu pilnīgs bez vēsturisku, vismaz dažu personu pieminēšanas. Un pirmkārt, izcilākais pēckara Rietumvācijas komiķis Heinz Erhards. Hat dir gefallen? Prima. Mensch, ich hab gedacht, du bist ein alter Zahn. Ein alter Zahn. Oh. Aber du hast gespielt wie Louis Armstrong. Ja, du Kunststück, alter Polizeimusiker. Līdz šai baltai dienai gan disku vākus, gan citādus grāmatu vākus visbiežāk grezno viņa naivi nopērkošais smaids. Pat, ja tajos ierakstos vai apcerējumos Erhardam nav bijusi liela, teiksim, pat maza vai epizodiska loma tik un tā, jo Erharda seja ir kā magnēts arī pusgadsimtu pēc viņa aiziešanas tur Hamburgā. Savā uzturēšanās laikā Rīgā Fredijs dzīvoja Romas viesnīcā, un viņam tas nebija nekas īpašs. Kas gan bija pārsteigums, šīs viesnīcas saistība ar Heinz Erhardu,
viņa iecienītāko partneri gan filmās, gan televīzijas programmās. Un te noteikti vēl piebilstams arī tas, ka Heinz Erhards runāja brīvi latviski. Lūk, tāds viņš ir, mūsu Fredis. Morgen. Was, Sie sind noch da? Haben Sie Ihr Geld nicht bekommen? Doch. Und was wollen Sie noch hier? Ihnen den Rest zurück. Prost. Für Millionär sind Sie eigentlich ein ganz netter Mann. Ja, Millionär sind ja auch nur Menschen. Sie sind aber auch sehr sympathisch. Wollen Sie nicht ein paar Tage mein Gast sein oder wenigstens ein paar Wochen? Nein, danke. Hey, warum? Sie haben doch Urlaub. Eben, deswegen. Ah, Ihnen gefällt wohl meine Villa nicht, was? Doch, die Villa schon. Ah. Nur zu viel verrückte Menschen. Kā viens tā otrs pēckara Vācijā, Rietumvācijā bija filmējušies daudz viet, gan televīzijā, gan kino. Un vienā no šīm filmām 1961. Gada tapušajā Fredis un miljonārs, tā ir sērija ar Fredī galvenajā lomā, bet šajā gadījumā kopā ar Heinz Erhardu tas ir stāsts par kādu jaunu puisi un vecāku vīru, kam miljonāra status, un apcerot jautājumu par to, kā pie tāda tikt, Heinz Erhards savā naivajā manierē saka, ka visi viņu darījumu projekti nav bijuši veiksmīgi. Bet kā tad jūs tikāt pie tiem miljonāra? Ļoti vienkārši. Ja. Es tos mantoju. Die Million, das war ganz einfach. Die habe ich geerbt. Heinz Erhard in Riga, das finde ich ja toll. Heinz Erhard war mein liebster Partner. Fredis izteica izbrīnu par šo faktu. Viņš stāstīja, ka Erhards bijis viņam vislabākais kinopartners. Erhards bijis izglītots cilvēks, izcils mūziķis un pianists. Arī ikdienā Erhards izrādījis vienreizēju humoru izjūtu un sirsnību. Heinz Erhards gan nav bijis tik virspusīgs, kā varētu domāt, skatoties viņa filmu komēdijas, bet gan ziņš cilvēks. Fredis izteica nožēlu, ka Heinz Erhards tik ātri aizgājis mūžībā. Viņš apglabāts Olsdorfas kapos Hamburgā. Nav brīnums, ka šajā kapsētā brauc iekšā ar automašīnām, jo tā ir starp vislielākajām kapsētām Eiropā. Tikpat neatbilstoši, kā automašīnas kapsētā, var likties šī mūzika, bet tā ir Heinz Erhards dziesma, kas apliecina viņa mūžīgo optimismu. Pēc garāka brauciena atradām Heinza Erharda kapu. Šeit ir apbedīts Rīdzinieks, kurš ir starp slavenākām personām Vācijā. Tas ir Heinz Erhards. Dzimis 1909. Gadā Rīgā, apbedīts šeit, Hamburgā, 79. Gadā. Viņš bija baltvāciets. Viņš bija dzejnieks, komponists, diriģents, aktieris, kurš ir spēlējis vairāk nekā 30 filmās. Šīs filmas ir pazīstamas Vācijā vēl šodien. Rīgā viņš piepelnījās ar priekšnesumiem Švarca kafejnīcā. Vectēvam bija klavierveikals, ja pretim operai, un viņš vadīja koncertu aģentūru. Viņš aicināja uz Rīgu slavenības kā pianistu Rubinšteinu, kā dziedātāju Caruso. Heinz Erhards jutās kā mājās Rīgā. Viņš runāja tekoši latviski un labprāt ēda pīrāgus. Bet man vislabāk patīk tas veids, ka viņš pats aprakstīja savu dzimšanu. Viņš stāsta tā. Bija augsti, mīnus 11 grādu. Ārā sasala ūdensvads mājas priekšā un pārplīsa. Ūdens izplūda pa visu ielu un sasala. Bērni slidoja, bet es nevarēju piedalīties, jo es vēl nebiju piedzimis. Fredis vēlreiz izteica izbrīnu, ka Erhards dzimis Rīgā. Rīgas jūrmalā divi vācieši spriež par to, kāpēc tādam ievērojamam vīram kā Erhards Rīgā nav pieminekļa. Puškiniem ir, Erhardam nav.
Bet atbildi zini Edgars Liepiņš. Ai, ģermānismi briesmīgie! Cik šodien tie gan sveši tiem ļaudīm, kas uz zavodiem no rītiem versucht man das auch touristisch ein bisschen zu nutzen. Aber Hans Erd ist einfach zu, manche sagen auch, das ist zu lange her, das waren jetzt keine großen Wagner-Opern, das waren kleine lustige Liedchen, das waren Gedichte. Ne? Wir kennen ihn auch so mehr aus dem Film vielleicht, aber das ist nicht so populär, das ist nicht so... Man liekas, ka visaizraujošākais Erhārda stāsts no Rīgas laikiem ir tādā mazā dziesmiņā, kurā stāstīts par iepazīšanos ar viņa nākošo sievu Džildu. Tie, protams, ir tēli, kas nāk no šodienas Elizabetes ielas. Paties stāsts. Luisenstraße 13 ist bloß ein graues Haus, doch kriegen nicht 10 Pferde mich aus dem Haus heraus. Und scheint doch nie die Sonne und pfeift durchs Dach der Wind. Oh, ich habe meine Gründe und diese Gründe sind, sie wohnt im dritten Stock und ich wohne im vierten Stock in einem Häuserblock in der Luisenstraße. Sie ist mit dem Mamsel, ja, und ich bin Junggesell. Kannst wundern, dass ich schnell gleich Feuer fasse. Ich sitz dann abends in dem Zimmer und wird's noch so spät. Ich höre dann ganz deutlich, wie sie unten schlafen geht bei sich im dritten Stock. Und ich wohne im vierten Stock in einem Häuserblock in der Luisenstraße. Ach, nur eines ist betrüblich, doch das steckt in mir drin. Und das ist leider dieses, dass ich so schüchtern bin. Treff ich sie auf der Treppe vor ihrer Wohnungstür, oh, schleich ich an ihr vorüber in Stockwerk Nummer 4. Denn sie wohnt im dritten Stock und ich wohne im vierten Stock in einem Häuserblock in der Luisenstraße. Sie ist mit dem Mamsell, ja, das ist sie, und ich bin Junggesell. Kann's wundern, dass ich schnell gleich Feuer fasse. Ich sitz dann abends in dem Zimmer und hab ausgelöscht. Ich höre dann ganz deutlich, wie sie sich da unten wäscht bei sich im dritten Stock. Und ich wohn im vierten Stock in einem Häuserblock in der Luisenstraße. In der Luisenstraße. In der Luisenstraße. Nummer 13. Als ich das elektrische Gaslicht der Welt erblickte, da war ich ja noch viel jünger im Grunde genommen. Meine Eltern waren zwei Personen und verschiedenen Geschlechts. Und als sie sich mir vorgestellt hatten, hatte ich sie mir eigentlich ganz anders vorgestellt. Und wo war denn das? In Riga. In Riga? Ja, in Riga bin ich geboren. Seltsamerweise. Und Un vēl runājot par Rīgu un Erhārdu, jāatceras, ka viņa dārgais vecais tēvs Pauls Neldners, kuram piederēja muzikālī veikals starp opernām un Švarca kafejnīcu, kurš ļoti daudz darīja arī latviešu komponistu popularizēšanā. Viņš, lai arī nebija rīdzinieks, bet Rīgā apglabāts, Miķeļa kapos un kurš gan var atrast kurā vietā, mūslaikos skumji. Taču pašam Erhārdam, kurš Rīgu atstāja 38. Gadā, nekad vairs nebija lemts tajā atgriezties. Bet atgriežoties pie Oto Švarca, Erhards
tos laikus 30. gadus atceras tā. Ja, ständig. Also ich erinnere mich noch, wir hatten ein Café in Riga, da musste man so die Treppen raufgehen und dann war das Café. Das war für mich unwahrscheinliche Schwierigkeiten bedeutet, diese Treppe raufzugehen. Wenn ich den Kopf erst rauf, und wenn ich alle ganzen Augen waren jetzt auf mich gerichtet, wurde ich ständig rot. Also das war so peinlich, mich nie mehr ins Café gehen, nicht in das wenigstens nicht mehr gegangen. 1971. Gads. Eiropas līmeņa pilsēta, senā Hanzas pilsēta, arvien vairāk un vairāk sāk atgādināt krievu guberņas centru. Krievu migrācija straume, rietumu lietu bremzēšana. Protams, latviešiem Latvija un Rīga ir tikai viena, bet ir cilvēki ar plašāku skatu, kas raugās daudz pragmatiskāk. Piemēram, Rīgas estrādes orķestra vadītājs Egils Švarcs tolaik un viņa jaunā soliste Larisa Mondrusa. 60. Gadus pats sākums liekas viņiem ir bijis par šauru Ģildes nama filharmonijā, un viņa dodas iekarot muzikāli, Maskavu. Liekas sākumā sekmīgi, gan ar, gan bez kosmonautiem, zilajās uguntiņās un dažādās citādās programmās, kas tik kāri tiek skatīts visā plašajā pasaules 6. Daļā. Bet laikam tomēr pārāk buržāziski ģērbtā Larisa krīt, televīzijas diž uzrauga Lapina nežēlastībā, tas bija lielais priekšnieks visām radio un televīzijām Padomju Savienībā, un Larisa nonāk tā dēvētajā Lapina sarakstā. Tas nozīmē, ka jebkura parādīšanās radio vai televīzijā ir aizliegta. Bezperspektīva situācija. Bet 1973. gadā Niksona, Amerikas prezidenta vizīte Maskavā, atver citas noteiktas slūžas, un abi nonāk tajā pašā Rietumvācijā, tiesa ne Hamburgā kā Erhards, bet Minhenē, un Reo bijušais vadītājs kļūst par Radio Brīvība Brīvās Eiropas Elmāru Sūnu, bet Larisa dzied vāciešiem, gan kā krievie. Schön, was einzig eurer zu erzählen weiß. Es sind doch die schönsten Lügen, die für eine Nacht genügen. Alles Schöne auf der Welt hat seinen Preis. Na, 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 die Zigeuner, Zigeuner sind da. Savukārt latviešiem rietumu pasaulē Larisa stāda rozes svešā zemē Edītas Piehas stilā. Padomju Savienības sabrukums 90. Gadu pašā sākumā situāciju radikāli maina. Un te mēs nonākam pie televīzijas ratiņa Romas spožajā viesnīcā 1992. Gada novembrī. Thank you.
esiet sveicināti klubiņā pie vecā ratiņa. Pašlaik mēs esam Rīgā, šovakar šeit zem trejzvaigžņotajām debesīm. Bet varbūt mēs neesam Rīgā, varbūt mēs esam Romā. Varbūt mēs esam Romā zem četrām zvaigznītēm, lai tiktos ar lielām zvaigznēm, bet varbūt pavisam vienkāršiem cilvēkiem. Tā domājam mēs šeit klubiņā pie vecā ratiņa. Bet varbūt kaut kur Romā pavisam citādāk domā. Pie mums tie ir vaiki, tādi bija laiki. Varbūt kaut kur Romā citādāk domā. Jo tieši, kas ir latvieši, varbūt Vašingtonā, skan klusi polonā, trīs balstiņas sūras pierdīga jūras. Varbūt Vašingtonā, skan klusi polonā, pierdīga jūras, trīs balstiņas. Domā kaut kur citur pasaulē, bet ko domā tepat Rīgā Uldis? Reizēm mēs Uldis tabulnieki tā esam noķēruši. Uldi, kā tev liekas, kā varētu atšķirt latvieti tai tautu raibajā jūklī tās trīs balstiņas, bet varbūt to mūsu vienu pat labanu? Lai mūs varētu atšķirt pasaulē, man liekas, tāls ceļš vēl ir ejams. Jo vispirms jānonāk pie tā paša atpakaļ, kur mēs kādreiz esam bijuši, un varbūt tad vēl uz priekšu. Bet nu man gribās domāt, ka pat laban mūs varētu iegaumēt un ievērot pasaulē, es domāju, ar mākslas palīdzību. Par tevi saka, ka tu esi tāds viss šansonjē izteiktākais, cik nu par latviešiem to var teikt. Kā tev pašam liekas, vai tu esi francūzis vai latvietis tad? Mūzikā, nu, protams. Man nekas cits nevar likties, es esmu latvietis. Un es īpaši par to neesmu tā piedomājis, bet laikam varbūt, ja kaut kas man mūzikā iznāk, tad tas jau ir tikai no tās vidas, kurā es esmu. Uldi, ir ļoti patīkami, ka mēs tā esam šoreiz tā kopā. Varbūt skatītājiem, kas mīl ļoti lustīgas lietas, šoreiz liksies tāda mazliet meditācija, un tomēr kādreiz nopietnos pagriezienos dar arī pārdomāt, meditēt un domāt, kas notiks tālāk. Un man liekas, ka Uldis vēl labāk par intervijām savas domas izsaka savās dziesmās. Un es zinu, ka tev ir viena tāda ļoti interesanta, nedimdinoša dziesma, ko tu esi nosaucis ļoti cerīgi, uzvara. Nu, nē, es esmu to nosaucis. To nosaucis ir Pāvils Rozītis. Šis pants ir uzrakstīts diezgan sen atpakaļ. Bet, kā mēs to tagad redzam, daudz atziņas, kas ir kādreiz un pat diezgan sen izteikts, diemžēl, vai arī labi, viņas ir derīgas arī šodienai mums. Ne jau viss, ko postu sauca, arī patiesībā posts. Bieži kaujas labokos traucam, kad nav cīņai zobens rosts. Uzvaru būs tas, kas zaudē, ja tam apskaidrots ir prāts. Un kaut viņam neaplaudē, tomēr atziņu daudz krāts. Rokas apskauj tikai miesu, dvēseli tās nespēj tver. Katrs iegūst savu miesu, to, kas izdzērts, nevērts. Rokas apskauj tikai miesu, dvēseli tās nespēj tver. Katrs iegūst izdērts nevar dēļ. Uzvara pārāk
Tā gluži jauši vai nejauši, šeit pie šī galdiņa ir apsēdies arī Edvīns Darbinieka kungs. Jūs esat Vecrīgas restaurācijas pārvaldes priekšnieks. Šī brīnišķīgā ēka, Romas viesnīca, laikam ir viena no pēdējām skaistākajām uzbūvētajām jaunceltajām ēkām pašā Vecrīgas sirdī. Sakiet, kādi tad bija tie ceļi, kas, kā mēs varētu teikt, veda uz Romu? Nu, lai visus tos ceļus atcerētos un pastāstīt, tad jāpiepūlē jau drusku atmiņu. Sen tas bija? Tas jau sākās diezgan sen. Es pareizi atceros, tad mēs sākām par šo celtniecību domāt jau 83. Gadā. Un tad arī tapa konkrēti plāni, bet līdz reālai viesnīcas celtniecības uzsākšanai vēl pagāja kādi 4 gadi, un reāli viesnīcu sākām būvēt 87. Gadā. Ziniet, es aizteikšos notikumiem priekšā. Klīst baumas, ka šī viesnīca pieder vāciešiem, vai tas tā ir? Nu, tā nu gan nav taisnība. Viesnīca ir un pieder Rīgai, Rīgas pilsētai. Tikai, lai šo viesnīcu uzbūvēt, mums bija cieši jāsaistās ar vāciešiem, ja tā var teikt. Mēs šo viesnīcu būvējām tādā lielā pārmaiņu periodā, un tad bija viena nauda, rubļi, ja pārvedamie rubļi, tad vairāk neviens par pārvedamiem rubļiem strādāt negribēja, tad vajadzēja dolārus. Nu, pat cik dolāru ar mums nebija, bet vāciešiem bija markas, tad mēs vienojāmies ar vācu firmu, nodibinājām kopuzņēmumu, aizņēmāmies Vācijas bankā 7 miljonus vācu marku, nu, un ar šo 7 miljonu marku palīdzību arī tapa šī viesnīca. Tie ceļi uz to Romu jums ir bijuši ļoti līkumoti, bet sakiet, tagad tālāk runājot. Jūs jau pieminējāt Romas viesnīca. Augšā mēs zinām ir Švarts kafejnīca. Sakiet, vai šī ēka atrodas tieši tajā vietā, kur kādreiz vecie rīdznieki atceras veco, skaisto Švarca kafejnīcu, un tepat netālu bija Romas viesnīcas pagrabiņš? Jā, nu, ēka atrodas tiešām tajā vietā, kur bija Švarts kafejnīca, gan neaizņemot visu platību, kurā bija Švarts kafejnīca, jo mēs esam drusku atkāpušies no Kaļķu ielas puses, bet šeit patreiz ir Romas viesnīca, kaut gan Romas viesnīca te nekad nav atradusies, un mums ir kafejnīca Otto, nevis Švarts kafejnīca. No Švarts kafejnīca šajā ēkā ir saglabājies tikai praktiski viens uzraksts Otto Švarts, kurš atrodas 7. Stāva restorāna zālē. Bet šo pirmskaru laiku viesnīcas un kafejnīcas labo slavu laikam jūs arī gribat nest sev līdzi, vai tā ir? Nu, mēs cenšamies šo slavu atgūt, kāda bijusi kadreiz Otto Švarts kafejnīcai un viesnīcai Roma. Un mēs pieliekam lielus pūlus, lai mēs nu, tādā līmenī varētu šeit uzņemt viesus. Es domāju, kad paies laiks, un tad, kad mēs atdosim Vācu bankai šo 7 miljonus Vācu marku, ka tad varbūt arī te pa latiem vai pa rubļiem, kāda mums tad būs pēc 5 gadiem, varēs arī dzīvot visi iedzīvotāji vai visi cilvēki, kas vien gribēs šeit apmesties. Un varbūt, kad tās cenas tad neliksies tik augstas. Nu, ziniet, no jūsu mutas dieva ausī, un teiksim tā, lai tas kuģis peld tālu jūriņā. Ties krastā, gan jau atkal tur tevi vēdīs kuģi. Kad būs svešs uzgūts katras ostas bruģis, sākās līdima krūts tevi vēdīs kuģi. Kad būs svešs uzgūts katras ostas bruģis, sākās līdima krūts. Atstāj skumjas zēniem,
kas vēl sapņos prot. Gaķas soļiem lēnie, laimi iekarot. Es cik tīģeks lauva, naids, lai acīs svils, kuģa cieta kauva. Tavās rokās dzils, saliet sēlž uz dieni, kā var nedru liek dzīves pavēdieni. Nespēs tevi sniegt. Un tā, tieši pāri jūrai no Zviedrijas pie mums šeit uz Romas viesnīcu ir atkuģojis Atis Lejiņš. Bet es jau sen šeit. Es Ati. Jau pārcēlos uz Latviju janvārī. Ati, vai jums ir tik daudz naudas, ka jūs varat dzīvot Romas viesnīcā? Nē, diemžēl nav. Tad jūs esat šeit arī tikai ciemos, tāpat kā mēs visi. Jā, te ir Zviedrijas cenas, tās mēs nevaram atļauties. Zied, man liekas, ka te nav Zviedrijas, bet te ir Vācijas cenas. Vispār laikam latvieši ir tādi cilvēki, kas Vāciju ir sev uzstādījuši par tādu mērķi, par tādu ideālu, ja, vismaz saimnieciskā ziņā. Viņas ir te pat blakus šīs valstis. Sakiet, kā tas ir? Vai mēs ar savām kaimiņu valstīm esam tādā līmenī, ka mēs varam teikt, mēs esam līdzvērtīgi? Ziniet, tas ir grūts jautājums. Piemēram, mēs varam skatīties uz Čehoslovākiju, Ungāriju un Poliju, kas ir starp posmā, starp mums, un, jo tur tomēr bija labāk nekā Padomu Savienībā visu laiku, vai ne? Un rietumiem. Bet varbūt mēs varam pārlikt pāraustrumu Eiropā un tūlītās Eiropā. Vai jums ir kādas receptes? Jāstrādā, jāsalauž šito šausmīgo veco sistēmu, kas visu laiku mums vēl kāpakaļ purvā, un tur laikam ir vajadzīgi radikāļu soli. Un varbūt tās zāles ir ļoti sāpīgas, bet tad otrs puses tā mēs arī ātrāk tiksim iekšā Eiropā un visu labāk dzīvosim. Es ticu, ka Latvija būs labāk nākotne. Ati, mēs parasti klubiņā pie vecā ratiņa dzerām tādu garšīgu aliņu. Šoreiz Romas viesnīcā mums, protams, ir šampānietes un dažādi kokteļi. Sakiet, vai jūs kādreiz vēl nāksiet pie mums uz vienu kausiņu alus? Ja jūs piedāvāt tērvecāli, tad es noteikti nākšu, jo es kādreiz savā laikā brūvēju alu. Un es esmu gan visu alus Latvijā izgaršojis. Un vispār gribētos pateikt, jāizbēd šitā te mānī pēc importa alus, jo Latvijā ir garšīgāks alus nekā rietumos. Un katrā ziņā, ja jūs man piedāvājat to labāko alu, tad es nākšu. Norunāts, turēsim jūs pie vārda. Un vēl jūsu galda biedra šodien ir Valda Liepiņa, žurnālists no Austrālijas, kuras vārds komentārus neprasa, bet nu pat, Valda Liepiņa, tātad jūs esat kļuvis par radio starptautisko sakaru koordinātoru. Sakiet, Valda, tad, kad jūs nācāt uz šajien, vai jums jau ir tāds priekšstats, ka Latvijas žurnālisti savu valsti, ne svešu, ne citu valsti, ārpus Latvijas pārstāv jau kā brīvi žurnālisti? Man liekas, ka faktiski tas vēl būs zināms laika posms, kamēr īsti ieies kā korespondenti, kā žurnālisti, bet katrā gadījumā jau šajās dienās mums ir vairāki cilvēki no Rīgas radio, no Latvijas radio, kas strādā Zviedrijā, mācās Zviedrijas radio un arī tuvākajā laikā brauks uz Angliju pie BBC tur pastrādāt. Bet man gribētos gan vienu uzsvērt, kur man liekas, ka varbūt, ka tiešām radiožurnalisti var tagad pārņemt šo lomu, jo informācija par Latviju, par notikumiem šeit, par, nu, ja mēs runājam par cilvēku tiesību pārkāpumiem otrajā pusē, tad mēs varam arī pieminēt to, kas notiek, ja tiek izdarīts pret latviešiem,
tad es domāju, ka ja citi žurnālisti un citi preses darbinieki šobrīd to nedara, tad varbūt, ka mūsu radio darbiniekiem tiešām tas būtu jādara, jo pašlaik informācija, kas iet ārpasaulē par Latviju, nāk tikai no Maskavas. Un tādēļ es gribētu lūgt, lai mūsu žurnālisti, gan radio, gan televīzijas, un, protams, arī rakstītajā presē, tiešām piespiestos šajā jautājumā. Paldies par novēlējumu, tas, acīmredzot, būs ar jūsu pūlēm arī līdzēts. Mēs tagad te Latvijas valsts svētu gaisotni esam visi tā kā ruscītiņ deguns nokāruši. Jo mums šķiet, ka mēs esam daudz darījuši, bet uz priekšu ir tikts tik maz. Vai jums ir kāds ieteikums, kāda vēlme, lai mēs ruscītiņ tos deguns uz augšu varētu dabūt? Ticēt otram cilvēkam, maz smaidiņš un laipnība, bieži vien var ļoti daudz kā panākt. Valda, paldies jums par šiem brīnišķīgajiem vārdiem. Es domāju, ka ar šiem vārdiem jūs esat pilnībā nopelnījusi vienu brīvbiļeti uz Latviju ziņģi nākošajā gadā Jāņos pašā plaukumā. Latviju ziņģe būs. Latviju ziņģe nākošgad Jāņos. Mēs negribam Latviju ziņģi Rīgā. Mēs gribam Latviju ziņģi. Jā, bet kur? Lai notiek, izsludinām konkursu par Latviju ziņģes norises vietu. Rakstiet vecajam ratiņam Rīgā. Nodibinām Latviju ziņģes fondu. Kas grib ziņģēt, tam jāprot naudu diņģēt. Latviju ziņģes fonds. Tā, kā jūs redzat, mēs ar Violi esam atraduši vismaz vienu labu lietu, tas ir intervētāja krēsls, un tā mēs tagad ceļosim riņķi, un varbūt arī ārā tiksim, kas viņi zina. Drīkst nest ārā krēsls? Jā, ne, ārā ne. Žēl. Sakiet, to jūs ziņģēt? Jā. Ko? Latviešu dziesmu ziņģēt. Vita Jarmaloviča, Romas viesnīcas priekšniece, direktore. Nē, es esmu tikai direktora vietniece. Nē, es jūs paaugstināju, bet kā mēs teikt, slikts tas ģenerāli... Nē, karējus, kas negrib kļūt par ģenerāli, vai kā? Nē, patreizējā momentā vēl nē. Labi, runāsim nopietni. Vita tādā mirdzošā pilī kā šī, man tā šķiet, ka jūs var apskaust, ja? Vai ir par ko apskaust? Strādāt katru dienu no rīta nākt un varbūt tot vakarā negribas mājās iet. Nu, tagad ir jāapskauš par to, ka vispār ir darbs, jā, bet vispār darbs ir ļoti interesants Romas viesnīcā, bet arī vispār ļoti atbildīgs un grūts. To es neapšaubu, bet tomēr staigājot te par Romas vestibiliem šķiet, ka brīžam, kad tu esi nonācis kaut kādā pirmskara Hollywoodas krāšņā filmā vai kādā bagātā kuģī, vai tas tā ir vai tā tikai šķiet, ka ikdienā ar to viss jāsastopas un jāmēģina to mirdzumu, to spožumu dabūt gatavu. Jā, tas ir vispār darbs dienā, ļoti rūpīgs čaklis, mūsu viss lielā kolektīva darbs. Te no Romas viesnīcas logiem, un tā vien liekas, ka var pieskarties brīvības statujas zvaigznēm, un tādi jocīgi, faktiski varētu teikt, nepierastiem, neizjust sajūtu rodas. Varbūt, ka tā man ir tāda pārspīlēta romantika, kā jums ir ikdienā. Mēs jau nemaz neredzam to. Mēs skrienam tā kā vāvers tādā virpulī un to, kad mums ir te pat tās blakas brīvības piemineklis un vecrīgi, to jau nemaz neviens neredz. Mēs nākam agri no rīta visi un beidzam vēl vakarā un dažkārt iznāk strādāt arī sestdienu un svētdienu un diezgan bieži. Ziniet, ko, Vita, cik man tās pazīstams sajūtas, jo arī radio ir iekšrīgākā, kādreiz teica. Varbūt, ka tagad mēs varam paskatīties kopīgi uz tām zvaigznēm un mēģināt to lietu apzināt, kamēr Viola runā par nopietnām lietām. Jā, to mēs varam, protams varam. Ar viesnīcas direktoru asistentu Kristiānu Keller mēs esam iznākuši šeit gaitenī. Herr Kristiāna. Viola lūdzu Keller kungu uz mazu sarunu luks numurā. Un tā vēl vaicā, kā jūtas viesi Romas viesnīcā. Keller kungs stāsta, ka viesi, protams, šeit jūtas labi. Te apmetas starptautiska publika un nav dzirdēta nekāda kritika. Šeit ir 70 istabas, 20 luks istabas, kā šeit redzamā, ir kafejnīca, bāri, lielais restorāns,
Un cik ērti viņi šeit jūtas, cik ērtas ir istabas? Istabās ir rietumniekiem ierastais komforts. Šeit ir starptautiskie telefona sakari un televīzijas programmas, minibārs. Tātad viss, ko prasa starptautiskie standarti. Es mīlu, ko skaistu, un mīlēšu ar vienu, vien zābaki un slaidu. Un tā, te pie viena galdiņa tā omulīgi iekārtojušies ir divi Latvijas Republikas veselības departamenta izglītības sektora darbinieki proti. Viens no viņiem ir Aivars Lēnieks un otrs Viesturs Boka. Aivar! Mēs jau te varētu runāt nezin cik ilgi par Latvijas augšupēju un savus mutes dzesēt, bet to var izdarīt tikai fiziski stipri un veseli cilvēki. Sakiet, tagad, kad Latvijā ir tik ļoti grūts stāvoklis, mēs katru dienu dzirdam slimnīcas ir dārgas, trūkst medikamentu, ko jūs iesakāt darīt šajā situācijā, kamēr mēs vēl zaļi neesam tikuši? Domāju, ka noteikti būtu svarīgi palīdzēt tiem cilvēkiem šobrīd, kam medicīniskā palīdzība ir nepieciešama pirmkārt un maksimāli palīdzēt valstī, palīdzēt valsts budžetam, lai mēs varētu slimniekus kaut daļai ārstēt bez maksas. Lēniekungs, acīm redzot, jūs esat piepulcējies to cilvēku skaitam, kur vairāk vai mazāk cīnās, lai šajos apstākļos cilvēki ārstētos, kur un kā vien tas iespējams bez maksas. Mums tiešām prieks, ka tādi cilvēki sarodas arvien vairāk. Īpaši vecajā Ratiņā par to mums daudz runā tie cilvēki, kas ir jau zināmos gados un kuriem tas tiešām ir grūti izdarāms. Vai jūs cerat, ka jūs viņiem varēsiet palīdzēt? Jā, es domāju, ka mūsu iespēja robežās. Ja šiem cilvēkiem ir kāds problēmas un ir nepieciešama ārstēšanās, kā es jau minēju, gan ķirurģiskā, gan terapeitiskā ārstēšanās un vienmēr griezties Latvijas medicīnas akadēmijā klīnika Linezers un mūsu ārsti vienmēr sniegs savu palīdzību, iespēju robežās un mūsu slimnīcā nav šī pacienta nodava un nav paredzēta. Būtībā mūsu slimnīca strādās pēc tiem noteikumiem, kāda būs veselības organizēšanai visā valstī, bet šī pacienta nodeva neatrisinās lietas būtības. Un tāpēc Linezera slimnīcā ārstējās visi slimnieki bez maksas, un mēs sniegsim šo palīdzību mūsu iespēju robežās, protams. Es mīlu dzīvi skaistu, un mīlēšu ar vienu, vien zābaki un slaistu, pa bēdu jūru brienu. Es mīlu dzīvi skaistu, un mīlēšu ar vienu, zābaki un slaisti pa bēdu jūru brien, pa bēdu jūru brien. Vai tālē balta būra, bet tā vien tādam tīk, kam nauda pakāturas, un tas man nepietiek. Vai tālē balta būra, bet tā vien tādam tīk, kam nauda makaduras, un tas man nepietiek. Un diemžēl tās man nepietiek. Šeit dzīve plīne lēnām, bet gribas paklē, bez bēdām palmu ēnām, un šitais prieks nav lēts, kā pasakām ir alpies vēlos tojos kāpt, bet šitais prieks man laupīt. Tāpēc sirds nesam, un tāpēc sirds pavadamu tasam. Slims cilvēks, nu viņš ir slims, viņš jāārstē, bet varbūt varētu izdarīt otrādi, vajadzētu panākt, ka to slimo cilvēku nemaz slimu nepatais. Nu, proti, paskatīsimies šeit apkārt Romas viesnīcā. Tās darbinieki saka, viņiem problēma, piemēram, ir kaut vai ar dzeramo ūdeni, jo vācieši to vienkārši nedzer. Tātad mēs šeit dzīvojošie šo ūdeni dzeram ikdienā un nemaz nejūtamies sev pārnodarījuši. Sakiet, ko vajadzētu darīt, lai jau veselais cilvēks saprast, ka viņš nedrīkst ļoti slims? Pašlaik mēs esam tādā pirmssvētku noskaņā, un man nāk prātā, varbūt pats arī esmu kādreiz grēkojis svētku dienās pamozdamies no rīta, ziniet, gribas reizēm tā pagulēt vēl, un tad aizmiegu otrreiz.
Un pašlaik man liekas, ka mēs esam šajā atmodas perioda fāzē, kad guļam atkal, un ka mēs vēl tā īsti neesam modušies. Un tas pats arī uz veselības aprūpes sistēmu. Tagad, kad vārti pavērušies uz pasauli, šis tas ir redzēts, un mēs saprotam pilnīgi jaunus tādus jēdzienus, sabiedrības veselību, tautas veselību, kad daudz vairāk mums ir jāstrādā un jārūpējas par veselajiem, nevis jāvēltī pūles, ārstē to, kas jau ir specializēto klīniku gultās nonākuši. Kā jums šovakar patīk Uldis Stabulnieks un viņa dziedāšana, vai jūs esat viņa cienītājs? Jā, es pat ļoti, jo man patīk dziesmas, kas ir manas paudzes dziesmas. Daugavas melnīgos mutuļos bango kuģis no hangovu. Šūpojas drebēdam, žmadzēdam, sviļos kuģis no hangovu. Torņi un skursteņi vakara gaisa, ainava paisa, viņos stauprī mirušis lējas, ainava paisa. Torņi un skursteņi vakara gaisa, ainava paisa, viņos daugavai mirušis lējas, ainava paisa. Kādēļ šai tumsajā vakara reidā, mirdzošā veidā? Teikši man tēlojas parādas sējā, dievišķā veidā. Līdzišķīgs veidols pie debesīm bārkam, tiltam par mārkam. Mākoņam melnajos uzciļņos atspīd augstu par mārkam. Brīnišķīgs veidols pie debesīm bārkam, tiltam par mārkam. Mākoņam melnajos uzciļņos atspīd augstu par mārkam. Kādēļ tu rādies man mākoņu grēdās, sirds, kad man bēdās? Nemirs, kad mani un Daugava plohas, sirds, kad man bēdās. Tu ļotīgi man mokas sakrā, ko sveicienu sākot rietumu. Tumsā tu aizei kā saule, sveicienu sakot. Burzguļo viļņi man okas sakrā, ko sveicienu sākot rietumu. Tumsā tu aizei kā saule, sveicienu sakot. Zeltiņas kundze, tātad Gundaga Zeltiņa, firmas Latvija Tūras direktora. Un tikko es šos vārdus pasaku, tā man Zeltiņas kundze nāk tāda ķecerīga doma prātā, ka jums ir viens makten labs darbs. Jūs man tā viens šķiet droši vien daudz braukājat pa pasauli riņķi. Tāds darbs? Jūs pareizi pateicāt. Jā, bet ja mēs atkal nopietni runājam Zeltiņas kundze, es zinu, ka jūsu firma Latvija Tūras ir viena no tām, kas laikā, kad daudz runā par to, ka pa jaunam jāstrādā, jādara citādāk nekā agrāk, jūs tā lietai, kā sakat, esat ķērusies tā pavisam nopietni klāt un jums iznāk. Kamēr citi saka, vai vispirms vajadzētu tā kā bija, paskatīsimies, kur mēs nonāksim atpakaļ, varbūt tad varētu tikt uz priekšu, kāpēc jūs negaidāt, bet uzreiz darāt? Nu, tas ir vispār zināms likums. Ķeries bulim pie ragiem, te jau kaut kas iznāk. Tāpēc zināms arī jādara. Zināms jau ir, bet neiznāk bieži. Nu, varbūt, ka tā arī ir zināmā mērā. Nu, es negribētu teikt, laimes spēle gan tā nav. Tas ir smags grūts darbs. Tas ir pārdomāts, organizēts pamats tavam darbam, ar ko tu sāc. Es te skatos, mums ir tāds ļoti skaists prospekts.
Un vispār, ja par turismu firmām runā, tad tā vien daudziem šķiet, ka no tiem prospektiem viss tas darbs. Jādabū kāds, kuram to prospektu iedot, un viņš pat varbūt viņu riktīgi apskatās, tad viņam sagribās tiešām to apskatīties pa īstam, un viņš jau ir gatavs klients. Vai tik vienkārši sanāk? Nē, tas nav tik vienkārši. Ceļojums ir produkts, un produktam ir jāveido reklāma. Un šī brošūra, šī ceļojuma brošūra ir šī reklāma. Ja jūs varat veikalā pircējiem parādīt kurps, vai viņam viņas patīk sarkans vai balts, tad kā jūs viņam pastāstīsiet, kas tajā ceļojumā ir, tad ir jāveido tādu brošūru, un tā ir tā prece. Paši neskrien? Paši neskrien, nē. Te ir visur jāiet katram pašam klāt un jāpiedāvā. Un tā nu mēs visi te šovakar esam bārā pie Otīlijas, bet brīvā kafijas tas mums ir rezervēta tur augšā, 7. Stāvā, restorānā Otto. Tur Kārlis jau ir devies kopā ar vienu viesi, kurš sēdēs pie brīvās kafijas tases. Un ticiet vai neticiet, bet šoreiz tas ir mums, vecajam ratiņam, ļoti labi pazīstama persona, bet vecā ratiņa klubiņā vēl nebijusi persona, proti Kroņa, Tālrādes, jeb televīzijas ģenerāldirektors Imants Rākina kungs. Jūs jau zināt, aizgājušajā vasarā Zaķu salas tādā grieķiski latīniskajā nosaukumā televīzijo pūta dažādi Zaķu salas vēji. Un šajā gadījumā mums ir jājautā Rākina kungam, Quo vadis domine? Televīzijā visu vasaru un arī šo rudens posmu tiek ļoti daudz kas darīts, kas varbūt arī ekrānā momentāli nav redzams. Lai gan es gribētu teikt, ka arī ekrānā ir kaut kas, bet lielāka attīstība varētu būt saistībā ar jauno gadu. Komanda, kura, manuprāt, tagad televīzijā ir izveidojusies daudz ciešāka un kompaktāka, un tā skaitā es skaitu arī, ka vecais ratiņš ir tāds. Vecā ratiņa komanda, jā. Vien kafijas tas uz vecā ratiņa veselība. Un uz visu to grupu, visu to redakciju un visu tās komandas veselības arī piekrītu, ka tik un tā Latvijas valsts televīzijas, domāju, parādīs to, ko tā vēl var. Jā, ja mēs runājam par reformu vējiem, tad vasarā droši vien tie ir siltāk un maigāk, kas viņi zina ap jauno gadu, varbūt tāds ziemelītis sāk pūst un tāds pamatīgāks reformas. Būs arī jūtams arī tiem, kas skatās vairāk. Jā, varētu arī to prognozēt, lai gan es esmu racionāls optimists. Es domāju, ka šeit iespējamās lielākās reformas varētu būt saistītas ar finanses jautājumu, jo viss ir atkarīgs arī un tā. Cik parlaments nolems mums to naudu dot? Daudz mēs gatavojamies jaungada, vai precīzāk būtu teikt, televīzijas jaungada ballē. Un man gribētu šai sakarā zināt, kādas domas, kādas ieceras Lolo televīzijas ģenerāldirektors. Droši vien viņš arī piedalīsies šai ballē, es tā domāju. Nu, laikam jau vajadzētu, jo mēs nopietni pārdomājām, pat valdes līmenī, jā, televīzijas valdes līmenī, par to, ka būtu jādara uzsākot jaungada programmu, kurā mums diezgan daudz dažādi izmaiņi būs. Es negribu teikt, ka visu programmu pilnīgi izmainīt, bet tieši šo jaungada programmu varētu būt tāds akcents šī jaungada balle. Protams, domas diezgan stipri dalījās arī valdē. Par to, kā rīkoties, jo bija arī tāds viedoklis, ka, teiksim, šajos ekonomiskajos apstākļos ir ļoti grūti, bet tā kā mums kopīgi strādājot tagad ir atrast sponsori, jo ar tiem televīzijas līdzekļiem mēs tādu balli vien nevaram noorganizēt. Bet šī balle, manuprāt, ir ļoti būtiska no tā viedokļa, ka mūsu skatītāji gan savās vēstulēs, gan arī telefonu zvanos saka, viņi grib redzēt Latvijas televīzijā kaut ko gaišu, cerību nesošu, un es domāju, ka šis te pasākums, ja tā var formulēt, būtu viens no tiem. Televīzijas jaungada balle. Par
kādas viesnīcas labumu vai sliktumu, protams, spriež pēc ēdieniem, ko te pasniedz. Šovakar tas viss ir ļoti garšīgs, un jūsu priekšā stāv šo ēdienu gatavotājs viesnīcas Romas hoteļa šefpavārs Klaus Brants. Klaus, Klaus, Rīgā jūs sauc par gardu ēdienu burju mākslinieku, vai tiešām šeit ir kas īpašs? Paldies par komplimentu. Burvja un pavāra profesijas tiešām ir līdzīgas, jo abām nepieciešama fantāzija. Un brīnuma arī. Ir daudz jākombinē, piemēram, zivis un gaļa, zivis un augļi. Viola vaicā, vai šovakar arī būs kāds pārsteigums? Jā, noteikti. Dankeschön. Šokolādes saldējums, tur ir marcipāna saldējums, un tur ir zemeņu saldējums. Un rotājumu jūs redzēt paši. Labu apetīti! Protams, kamēr viesi nogaršo kaut ko īpašu, es gribu jūs iepazīstināt ar zvaigzni, kuru vecā ratiņa aicināta ir ieradusies Latvijā pēc ilgiem gadiem. Varbūt skatītāji atceras, ka ratiņa programma ir centusies jau no paša atmodas sākuma iepazīstināt un tuvināt ar trimdas dziedātājiem, kas šeit nebija neredzēti, varbūt bija dzirdēti. Nu, atcerieties kaut vai Austris Grassis no Bonnas, Pāvils Johansons no Stokholmas, Rolands Lapuķi no Francijas, Ilmārs Dzēnis un Alberts Legzdiņš ar Čikāgas piecīšiem no Amerikas, Alfreds Grīnbergs un Runči no Kanādas, varētu tā daudz skaitīt. Bet šoreiz vecā ratiņa aicinājumam ir atsaukušies Larisa Mondrusa un Egils Švarts no Minhenes. Es savu tēvu zemi atstāju jau sen. Par to dzirdu šodien tikai to, kas aizgājis un sens. Svešā zemē stādu rozes, lūcu zārtas maguanes. Sen ir aizmirstuties dziesma, dziesma tā no dzimtenē. Svešā zemē stādu rozes, lūcu zārtas maguanes. Sen ir aizmirstuties dziesma, dziesma tā no dzimtenes. Ceļus nezināmu stālu staigājam, mūsu dzimto sētu sen jau atstājam. Laimi tagad svešā malā meklējam, taisnākos mēs ceļus bieži nejam. Atmiņas kā mozaikā redzamies, vai tās prāts mums kopā salika kādreiz spēs. Tikai labāko mēs atceramies vien, bet negan taisno atmiņas mums ātri projām skrien. Kā mazs bērns, es savu tēvu zemi atstāju jau sen.
Par to dzirdu šodien tikai to, kas aizgājis un sens. Svešā zemē stādu rozes, lūdzu zārtā smagoanēs. Lai gan manas domas bieži kavējās pie dzimtenēs. Svešā zemē stādu rozes, lūdzu zārtā smagoanēs. Lai gan manas domas bieži kavējās pie dzimtenēs. Svešā zemē stādu rozes, lūdzu zārtās magoanēs. Lai gan manas domas bieži kavējās pie dzimtenēs. Svešā zemē stādu Mīļie skatītāji, tā ir gadījies, ka šis vecā ratiņa klubiņš iekrīt tieši 15. novembrī. Un cik tas arī nebūtu patīkami, tieši 15. novembris ir Larisas dzimšanas diena. Larisa. Ulds bučojās vairāk par citiem. Larisa, lūdzu. Larisa, jubilāras intervija, ja drīkst. Jūs kopš ieradāties pēc ilgiem pāris gadu desmitiem šeit, prese un arī mūsu kolēģi televīzijā, jūs ir ļoti apveltījuši ar lielu uzmanību, un tā nu iznāk, ka mēs pašreiz, tā sakot, sasniedzam to kulmināciju tieši jūsu dzimšanas dienā. Tāpēc varbūt nerunāsim par Noas laikiem, kādiem citiem, bet runāsim par to, nu, par to jaunāko. Šī nedēļa Latvijā pēc 20 gadiem, kāda tā jums ir bijusi un ko jūs tagad gribētu vislabprātāk pateikt? Jā, sajūta man ir bijusi tāda, pēc 20 gadiem it kā es neesmu redzējis kādu ļoti, ļoti tuvu pazīstamu cilvēku. Man bija ļoti liels uztraukums. Es nezināju, vai man tā zeme pieņems tikpat labi un būs tikpat sirsnīga, cik tas bija pirms 20 gadiem. Vai ir? Ļoti, es esmu ļoti pārsteigta. Es nemaz nezināju, ka es neesmu aizmirst šeit visos 20 gadus un ka manas dziesmas skan. Un es atbraucu šeit un es jūtos pilnīgi kā mājās atkal pēc 20 gadiem. Cilvēki dažkārt saka, jā, Laris, kādreiz, kad viņi bija Rīgā, viņi jau latviski nedziedāja, bet viņi aizbrauca uz Vāciju un kļuva par vācu dziedātāju, par krievu dziedātāju un skata arī par latviešu dziedātāju. Kā tas jums iegadījies? Jā, faktiski, man patīk dziedāt visādās valodās. Es dziedāju gan, kad es dzīvoju Rīgā, jeb Maskavā, pēc tam vēlāk. Es dziedāju ne tikai latviski, jeb krieviski, es dziedāju itāļu valodā un angļu valodā. Un jebkurā valodā man patīk ļoti visas valodas pasaulē. Tas ir brīnišķīgi, bet sakiet, es zinu, ka jums tas ikdienas darbs laikam gluži tomēr nav tikai dziedāšana. Jā, tagad vairāk tas tā nav, kā bija agrāk arī Vācijā, bet man ir tagad bērns, manam dēlam Lorēnam ir 10 gadi, un man arī ir savs veikals, par ko man ir jārūpējās, un jāiet uz darbu katru dienu, kā arī visiem citiem cilvēkiem, un jāstrādā daudz, un arī pa mājas darbi, arī uz maniem pleciem. Nu, tā dzīve ripo, kā visiem pārējiem cilvēkiem arī. Ko tad jūs īsti pārdodat? Maz ziņkārība. Jā, pirms 8 gadiem es atveru tādu nelielu butiku, nelielu veikalu labā Minhenes rajonā, un es pasūtu kāds 3-4 reizes gadā itāļu apavus, un es braucu gan uz Milānu, gan uz Boloņu, gan uz Düsseldorfu, un man arī ir divas jeb trīs
pārdevējs, un es pati stāvu tur blakus un katru dienu strādāju līdzi. Sakiet, Laris, kad tās Bavārijas princeses pie jums nāk tai butikā iepirkties, vai viņas zina, no kurienes jūs esat, un vai viņiem vispār latviešu lieta ir kaut cik pazīstama? Ziniet, gan princeses nāk pie manis iepirkties, bet par Latviju vispār veikalā līdz šim nav nekad ir bijis kāda saruna. Bet principā es ļoti priecājos, kopš Latvija palika neatkarīga. Visi vismaz zin, kur Latvija atrodas un ko tas nozīmē būt latvietis. Švarckungs, es jūs tiešām uzvedu šeit augšā, ne jau tāpēc, lai palikt ar jums divu vienpulībā, bet visnotaļ viena pamatīga iemesla dēļ. Man visu vakaru ciemiņu šeit lejā Otīlijas bārā uzdod vienu un to pašu jautājumu, vai Otto Švarcs bija jūsu radinieks? Man ir tikai 1%, ka tas tā bija, bet varbūt tas 1% tomēr eksistē. Noteikti man ar šo ģimeni nav bijis nekādas sakara arī maniem senčiem, ne, bet katrā ziņā Švarcu ir daudz ne tikai Vācijā, bet arī Latvijā, tā kā šeit nu ir divi vienādi uzvārdi. Egils Švarcs, Larisas Mondrosas vīrs. Jūs mēs labi pazīstam, bet jūsu balss Latvijas skatītājiem un arī klausītājiem ir labi zināma, tikai ar citu vārdu. Radio Brīvā Eiropa jūs pazīst kā Elmāru Sūnu. Kādēļ tāda metamorfoze un vai tas bija vienkārši latviskojums, ja tur kaut kas apakšā vēl ir parakts zem šī pseidonīma? Jā, zem šī pseidonīma ir tiešām parakts. Pirmkārt tas, ka Sūna ir manu no mātes puses vecāku uzvārds. Un otrkārt tas, ka es sāku strādāt kā pirmais līdzstrādnieks šajā redakcijā, kad tomēr pseidonīms bija mums visiem kaut kāds jāizdomā, jāpieņem. Un vēl treškārt tādēļ, ka es tiešām biju kā Egils Švarcs šeit Latvijā pazīstams pavisam citā profesijā, un tur es sāku kaut ko pilnīgi jaunu un citu. Un katrā ziņā vismaz sākuma gadus, un tie bija ilgi, es negribēju identificēt šos divus dažādos manus nodarbošanās ar vienu vārdu. Ja jūs tiešām bijāt Latvijā pazīstams citā profesijā. Daudzi rīdzinieki jūs atceras kā Rīgas estrādes orķestra vadītāji vēl toreiz pirms Paula laikos. Vecais ratiņš it kā visu laiku skatās pagātnē. Darīsim šoreiz otrādi. Ja jums tagad šeit Latvijā kā komponistam piedāvātu atkal vadīt, nodibināt vienu mazu skaistu orķestrīti, jo jūs jau zināt, ka viss lielais te pamazām sabrūk. Kā jūs rīkotos? Es tomēr teiktu tā, ka es savā dzīvē esmu vairākas reizes sācis visu no jauna, esmu arī mainījis manu nodarbošanās veidu un manu tālāko dzīves perspektīvu. Tā ir tagad mainīta jau trīs reizes, man ir gandrīz trīs dažādas nodarbošanās. Es esmu zināmā mērā kopā ar Larisu atgriezies Rīgā pa komerciālo līniju. Mēs esam šeit ieguldījuši arī vienu atsevišķai ģimenei paprāvu summu. Un es domāju, tas ir tas veids un tas darba lauks, kur es tārāk darbotos Latvijā. Jums ir daudz plaši pazīstamas dziesmas. Mēs skaņplatēs tās varam atrast. Sakiet, vai arī šovakar mēs dzirdēsim kādu no tām, un vai tā jums ir sirdī visai tuva un mīļa? Es domāju, ka šovakar Laris atgriezīsies pie mūsu dziesmas, ar ko faktiski sākās Laris karjera Vācijā, Jēdernete Lete. Tūkojumā? Es viņu tūkoju tā, katrs krietnis latvietis. Jeder nette Lette hätte gerne eine nette Lettin zur Frau. Das weiß in Lettland jede Lettin genau. Schon die alten Walten, die Gestalten galten ihre Heimat als treu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Wo man geboren ist, Heimat verschworen ist, da kennt das Herz sich gut aus. Trotzdem zieht jedermann, wenn er sich leisten kann, eines Tags doch mal hinaus. Wenn ihn das Heimweh fällt, weil ihm die Heimat fällt, kommt er ganz eilig zurück. Bei sich zu Hause sein Glück. Jeder nette Lette hätte gerne eine nette Lettin zur Frau. Das weiß in Lettland jede Lettin genau. Schon die alten Walten, die Gestalten walten ihre Heimat als treu. Drum ist das
Lettland tut, ist auch woanders gut, überall auf dieser Welt. So ist im Schottland auch, dass sich nach altem Brauch Schotte zu Schottin gesellt. Da ich aus Lettland bin und eine Lettin bin, sing ich das Lied von zu Haus. Das macht mir schon längst nicht mehr aus. Jeder nette Lette hätte gerne eine nette Lettin zur Frau. Das weiß in Lettland jede Lettin genau. Schon die alten Wald und die Gestalten galten ihre Heimat als treu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Lette hätte gerne eine nette Lettin zur Frau. Das weiß in Lettland jede Lettin genau. Schon die alten Wald und die Gestalten galten ihre Heimat als treu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Drum ist das alles in dem Lied gar nicht neu. Paldies. Un tā, tepat pāri pretī no Basteju bulvāru, tepat uz Romas viesnīcu ir atnākusi arī Vācijas vēstniecības kultūras atašēja Viktorīna Andrejā kundze. Frau Viktorīna, kommen gerne Deutsche hier nach Lettland? Andrejā kundze, vai vācieši labprāt nāk Latvijā iekšā un vai viņi labprāt apmeklē Romas viesnīcā? Šeit labprāt ierodas daudzi vācieši. Jo starp Latviju un Vāciju ir ciešas kultūras saites. Liela daļa delegāciju apmetas šeit Romas viesnīcā, jo viesnīcas ļaudis ir izpalīdzīgi. Arī tad, ja delegācija piesakās īsi pirms ierašanās, Romas viesnīca spēja nodrošināt ar numuriem, un viņi šeit jūtas labi. Viola vaicā, ka jau sen runā, par Rīgas Gētes institūtu, bet tas vēl nav sācis darbu. Kāpēc? Tā tas ir. Kopš marta Gētes institūtam gan ir vadītājs, bet viņam ir praktiskas problēmas. Doktoram Winterscheidam bija jāveic izveidošanas darbi, un tas nozīmē arī telpu problēmu. Sākumā doktors Winterscheids dzīvoja nelielā pansijā, viesnīcas istabā, kur bija gulta, gultai blakus galds, uz galda rakstā mašīna, uz grīdas kopējamais aparāts. Skaidrs, ka tādā situācijā, tādos apstākļos neko lielu izdarīt nevar. Bet pirms divām nedēļām notika pirmais lielais Gētes institūta sarīkojums, un to var uzskatīt par institūta atklāšanu. Proti notika filmu nedēļa, Berlīna, Rīga, un nākotnē būs iespējams rīkot arvien lielākus pasākumus. Wohnort gefunden hat, eine Reihe sehr interessanter Kulturveranstaltungen folgen werden. Brīnišķīga dziesma, un tajā skan tikpat brīnišķīgs un lielisks dzejolis. Manuprāt, šis dzejolis ir viens no labākajiem dzejoļiem par Latviju, un ne tikai modernajos laikos vienu.
Šķiet, ka viss ir pateikts tik vienkārši un tik vienkāršos un cilvēcīgos vārdos, un tajos ietverts gandrīz vai viss par Latviju. Romā mūs ir apciemojusi arī Māra Zālīte, un reizēm mēs runājam tik un tā. Tad Māra jāatceras, ka šī brīnišķīgā dziesma tomēr tapa, tāpat kā dzejolis, pavisam citos laikos, vismaz krietnu gadu desmitu, atpakaļ raugoties. Kā tagad šodien klausoties un atceroties? Jā, nu, Ūdzis nāca klajā ar dziesmu, laikam 81. Gadā, jā? Tā bija? Jā, jā. Bet dzejolis bija jau pāris gadus jau kā uzrakstīts un arī nodrukāts. Nu, tātad tas ir radies, nu, tā ir faktiski drūmākajos stagnācijas gados, kad bija tik maz cerību uz kādām pārmaiņām, un tad tas tik un tā, tas ļauj tā savilkties tādā durītē. Un man liekas, ka šodien mums atkal ir tādā durītē jāsavelkas, jo šie laiki arī ir ļoti grūti mums visiem. Un tā parola paliek tā pati. Tik un tā. Laiki ir grūti, bet tie bija citi grūtumi, un tagad ir citi grūtumi, bet tā dūrīte ir tā pati. Kur ar viņu būtu jāsit vai kā būtu jāliek lietā, lai varētu tais lielajos ceļos Latvijai turēt līdzi un palīdzēt? Tā, sist noteikti nevajag, jā. Tas ir pirmais. Vajag tā savilkties pašam kā tādai dūrītei, tad pirkstiem ir siltāk pirmkārt, jā. Tad pašiem būs siltāk gan dvēselē, gan arī miesā. Un šī ziema un šis grūtais laiks mums visiem ir jāpārcieš, jāpārdzīvo. Un Latvija iet savu gaitu, es tam ticu. Vēsturi iet savu gaitu, savu liktenes noteikto gaitu un arī pasaules plašajos ceļos un arī šeit pat būsim tikai stipri. Mazliet atgriežoties pie dziesmas, kur sākumā mazliet ieskanējās, es zinu divus izpildījumus. Protams, jau pieminētais Uldis Stabulnieku un arī Laris Mondrus šo dziesmu dziedāju. Jā. Ir labi pazīstami. Jā, es zinu, bet tie nav vienīgie. Šoreiz mēs arī varētu paklausīties vienu pavisam jaunu iespēju dziedāt tik un tā. Bet izmantojot tos spēkus, kuri mums šeit ir uz vietas. Nāk rudens apglēznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens apglēznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klīpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai laistu vienu.
Beidzot tak pamodīsies tautas pašlepnums, un mēs uzvarēsim, kad būsim uzvarējuši sevī kalpa dvēseli. Mēs ticam, mēs ceram, mēs zinām, ka tā būs tik un tā. Un tāpēc atkal uz drīz tikšanos klubiņā pie vecā ratiņa.